Tas sniegšu tādu salīdzinoši īsāku, varbūt, ieskatu arī ar tirzniecībā un Latvijas ekonomikas konkurētspējā. Es esmu Lindas kolēģis, pārstāvam to pašu daļu, bet es tad tieši vairāk fokusējos uz ārējo tirzniecību, ārējo pieprasījumu un maksājumu bilances analīzi. Tātad, principā, kā jau Linda minēja, tad ārējā vide nav īpaši labvēlīga bijusi pēdējā laikā, bet, nu, teiksim tā, ja mēs paskatāmies šajā grafikā, tad Latvijas eksporta rādītāji ir salīdzinoši rekorda augstumos. Protams, šis ir eiro izteiksmē, tāpēc tur ir arī cenu faktors iekļauts. Un, nu, teiksim tā, ja tas kāpums 2021. 2022. Gada laikā bija mežonīgs, tad tagad mēs no tā esam atkāpušies, bet nu, nevarētu teikt, ka mēs esam nokrituši kaut kur pārāk zem. Tāpēc, lai arī kritums ir jūtams, cenas ir pakritušās eksportētajām precēm. Tāpat mēs joprojām atrodamies diezgan augsti. Kopumā runājot par ārējo tirzniecību, vēlaties sniegt tādu teorētisku ieskatu, kā dēļ vispār valsts tirgojas viena ar otru. Nu, visbiežāk tā ir iespēja specializēties kādā jomā, attiecīgi kādām valstīm ir savas priekšrocības, dabiskie resursi, cilvēku resursi, kas ļauj kādā jomā vairāk specializēties, bet no tā iegūma ir dažādi. Un tāpēc ir loģiski, ka laika gaitā valsts tirgojas arvien vairāk. Un tā kopumā iezīmējot to bildi, ilgākā laika posmā šeit var redzēt, nu, ka imports vienmēr Latvijā līdz šim ir bijis lielāks nekā eksports. Un tas ir tādēļ, ka Latvija ir valsts, kuras ekonomika ir nedaudz zem vidējā attīstības līmeņa eirozonā, Eiropas Savienībā, un attiecīgi mēs vēl cenšamies, teiksim tā, atgūt iekavēto. Un sadzīt pār citas valsts, un attiecīgi mūsu investīciju vajadzības ir lielāks un imports tādējādi ir bijis lielāks nekā eksports, bet netik ļoti, kā tas bija pirms lielās finanšu krīzes. Tad, protams, tā kā tie skaidri bija nomināli izteiksmi, tad šeit vēlas parādīt, kā tas izskatās izteiksmē par IKP, un tad šeit tieši runa par precēm. Šeit jau ierasts, ka mūsu preču imports ir bijis lielāks nekā eksports, un ir bijuši mirkļi, ka tas ir bijis krietni lielāks, šobrīd tā plaisa varbūt nav tik liela, bet nu, abi šie rādītāji kusts kopā, reflektējot noris gan iekšējā, gan ārējā ekonomikā. Un kopumā šie skaitļi ir diezgan salīdzinoši augsti, jo Latvija ir maza un atvērta ekonomika, kuras iekšējais tirgus nav pietiekams, lai ražotājs spētu pietiekami pelnīt. Noietu tirgus attiecīgi nav tik liels, un tāpēc mazām valstīm ir tendence vairāk tirgoties ar ārvalstīm, jo arī mēs nespējam saražot visu savu vajadzīgo iekšzemē. Nu, piemēram, ja mēs paskatāmies šajā grafikā, tad mūsu eksports 2022. Gadā bija pat virs 50% no iekšzemes koprodukta, tad eirozonā vidēji tas ir aptuveni 40%. Tā kā eirozona ir tāds lielāks veidojums, salīdzinoši noslēgtāks ekonomisks veidojums pret ārpasauli, tad tirgojas salīdzinoši mazāk. Bet tieši eirozonā iekšēji ir valsts, kur tirgojas krietni vairāk, piemēram, Slovākija, tuvu pat 100% IKP, bet tad lielāks ekonomikā Francija tirgojas salīdzinoši mazāk. Tad ir, protams, arī nedrīkst aizmirst, kas tieši Latvijas gadījumā ir bijis diezgan nozīmīgi nozari ir pakalpojumi. Tos mēs arī eksportējam un importējam. Te gan struktūrāli ir bijuši dažādas pārmaiņas. Agrāk vairāk bija finanšu nozari. Tagad krietni vairāk ir gan dažādi transporta pakalpojumi, gan reklāmas pakalpojumi. Protams, transporta pakalpojumos arī krietni daudz, kas ir pamainījies pēdējos gados. Ja agrāk tur vairāk bija dažādi ar tranzītu pakalpojumiem saistīts, piemēram, dzelzceļa transports, tad tagad tur ir krietni vairāk gaisa transporta pakalpojumi. Nu, tas ir mūsu nacionālā lidkompānija Air Baltic. Un tāpat ir attīstījušies dažādi citi pakalpojumi, īpaši pandēmijas laikā, krietni spēcīgāk kļuvuši
tā teikt, statistikā ierakstīti kā citi saimnieciskie pakalpojumi, bet tie ir dažādi plaši pakalpojumi, kas var būt zinātniski, profesionāli, piemēram, dažādi audito grāmatvedības pakalpojumi, tāpat arī reklāmas pakalpojumi. Tie ir diezgan plašs klāsts. Attiecīgi, pakalpojumos ir notikusi tāda pārvirzīšanās uz augstākas pievienotas vērtības pakalpojumiem. Un šeit arī jāatzīmē, ka pakalpojumu tirdzniecībā mēs jau esam vēsturiski bijuši diezgan attīstītāk nekā eirozonā vidēji. Mēs tirgojamies diezgan vairāk, bet šeit arī jāizceļ dažādas mazās valsts, kuras izteiktāk tad pakalpojumu eksports. Tur pat ir vairāk nekā 100% attiecīgi dažādi turismu braucieni uz mazām valstīm tur parādās. Un, kamēr, piemēram, Itālijai tur ir knapi 6%. Tad paskatoties sīkāk uz preču eksportu, šī gada, iepriekšējā gada, jau 11 mēnešos, mums ir ļoti plašs preču klāsts, ko eksportējam. Tas ar tām lielākajām, nozīmīgākajām grupām ir dažādi koku materiāli, tāpat arī dažādi mašīnas, mehānismi, elektriskās iekārtas, un tad pārtikas produkti un augvalstis produkti, kas tad būtu dažādi, piemēram, laukos izaudzētie labumi kā labība, un piena produkti kopumā. Laika gaitā šī struktūra arī ir pamainījusies. Agrāk kokmaterā bija krietni vien lielāks devums īpatsvarā kopējā. Tagad ir bišķiņ varbūt mazāk, ja agrāk bija ceturtdaļa, tagad tie 15%. Kopumā esam no pārvirzījušies uz nedaudz augstākas pievienotās vērtības precēm. Un, piemēram, tad šīs elektriskās iekārtas, kur varbūt dažādi rūteri, antenas un kas tik vēl ne, ir kļuvušas krietni vien nozīmīgākas, un īpaši arī šajā laikā, kad ir vērojams arī pieprasījuma kritums, šīs preces ir tādas, pret kurām ja pieprasījums joprojām turpina būt diezgan augsts, ja kokmateriāli ir tomēr kaut kas tāds vairāk, ko izmanto būvniecībā, un tas ir vairāk saistīts ar ekonomisko ciklu un tā attīstību, un tur ir krietni jūtamāks ārējā pieprasījuma kritums, tad šīs pārējās preces varbūt ir tādas, kuras ir mazāk jūtīgas pret svārstībām ekonomiskajā ciklā. Un tad runājot par mūsu lielākajām partnervalstīm, te ir skaidrs, ka tās ir mūsu kaimiņu valsts, kā Lietuva un Igaunija, tad spēcīgākā eirozonas ekonomika Vācija, tad tuvākā Skandināvijas valsts Zviedrija, un vēl joprojām starp piecām lielākajām turas arī Krievija, par ko es pastāstīšu vēlāk atsevišķi. Un kādreiz bija krietni vairāk, bet tagad ir tad bišķiņ mazāk. Šeit es varu minēt, ja pēc tam šī prezentācija būs pieejama, tad ir ļoti labs interaktīvais rīks centrālai statistikas pārvaldei, kur var paskatīties dažādos griezumos un laikposmos, tad kā izskatās, kā mēs esam tirgojušies ar partneriem, kuras ir svarīgākās preces. Un tas varbūt tiešām noderīgi. Tad nedaudz apskatot teoriju, kas tad veicina spēju eksportēt, ja mēs nerunājam par ārējo pieprasījumu, kuram tad būtu jāatbilst arī kādam piedāvājumam, tad sākumā runā par to, ka valstīm ir kaut kādas priekšrocības. Piemēram, ir absolūtā priekšrocība, tātad, ka kāda valsts ir spējīga saražot kaut ko par kādu preci ar mazākām izmaksām. Bet tomēr vairāk skatāmies uz salīdzinošām priekšrocībām, un tas tad ir vairāk tas, ka valsts spēj saražot preci ar mazākām alternatīvajām izmaksām. Attiecīgi, ir iespējams, ka kāda valsts spēj visu saražot lētāk nekā pārējās valsts. Tas nenozīmē, ka šajā valstī būtu viss jāražo. Un kopumā šo priekšrocību vai arī savā ziņā trūkumu mērs mums veido konkurētspēju. Un tad katrai valstī šī konkurētspēja ir atšķirīga, un tas tad arī nosaka to, cik ļoti mēs varam spēt eksportēt vairāk par citiem. Un kopumā, ja mēs apskatām, kas tad ir konkurētspējas pamatā, tad pirmais, kas vēl tas norādīt, ir institūcijas, tad to, kādas ir institūcijas un cik tās ir efektīvas valstī, un kāda ir likumdošana, attiecīgi, lai sistēma būtu godīga, lai cilvēkiem būtu vēlme
būtu vēlme un nebūtu problēmas ar motivāciju kaut ko ražot un censties kaut ko veidot labāku. Un kopumā tad arī mēs nonākam pie cilvēku resursu. Tas arī ir ļoti svarīgs iemesls, ir ļoti svarīgs faktors, kas nosaka to, cik labi kādas valsts eksports ir spējīgs konkurēt pasaulē, jo veselīgāk ir cilvēki un jo izglītotāk, jo augstāks pievienotās vērtības preces var saražot, attiecīgi kvalitatīvākas preces un visādos citos mēros konkurēt spējīgāks. Un, protams, dažādi citi faktori, tehnoloģiska attīstība, ieguldījuma infrastruktūra, visu laiku ir jāievieš jauninājumu, lai neatpalikt no tā, ko dara citi, un, protams, arī jābūt pietiekami ekonomiski stabiliem, lai spētu konkurēt ar citiem. Realitātē, protams, šo novērtēt ir salīdzinoši grūti. Protams, ir dažādi indeksi, kas ņem vērā dažādas šos mērus. Tas biežāk tomēr to konkurētspējas kopumu var novērot ar tirgus daļu. Nu, šajā gadījumā, šajā grafikā var redzēt tieši Latvijas preču tirgus daļu pasaulē. Un šeit salīdzinājumā ar 2015. Gadu var redzēt, ka tā mums ir augusi, īpaši straujā auga, sākot ar 2020. Gadu. Pandēmijas laikā palielinājās pieprasījums pēc dažādiem, piemēram, kokmateriāliem, dažādiem būvniecības materiāliem, kur mēs spējām kapitalizēt šo, izmantot šo iespēju. Bet no otras puses šajā grafikā mēs arī redzam līkni, kas atspoguļo cēnu konkurētspēju. Tas ir reālais efektīvais valūtas kurss, kas ataino to, kā ir mainījušās izmaksas, ražošanas izmaksas valstī, un cik lēti vai dārgi ir iegādāties kāds valsts pretis. Un tom te mēs arī redzam, ka tās arī ir kāpuši. Tas nozīmē, ka nu, cenu konkurētspējā mēs ar laiku zaudējām, esam zaudējuši kaut ko, un kā arī Linda norādīja prognozes par to, ka alga pieaugums turpināsies. Tas nenozīmē, ka mums cenu konkurētspēja varētu uzlaboties. Drīzāk tieši otrādi, ka mūsu cenu konkurētspēja turpinās pasliktināties, ja mēs kļūstam par bagātāku valsti. Bet tad ir jāņem vērā, ka tomēr arī ir dažādi citi faktori. To, cik kvalitatīvs ir preces, cik ļoti tās ir pielāgotas dažādu citu valstu patērētāju gaumei. Un šie ir tie faktori, kas ir ar ko mēs esam spējīgi konkurēt, ka mūsu preces kļūst kvalitatīvāks un ka citu valstu patērētāji ir iecienījuši šīs preces. Protams, tas ir darbs, pie kura ir jāturpina strādāt, bet tikai šādā veidā mēs varam spēt konkurēt, ja mums turpinās izmaksu pieauguma. Tad vēl viens interesants salīdzinošs tāds rādītājs konkurētspējā, ko var apskatīt, ir tirdzniecības nosacījumi. Angliski to sauc Terms of Trade, un tā ir eksporta un importa cena attiecība. Attiecīgi, tas tā vienkāršā valodā, tas ir, cik mēs preces spējam importēt par katru eksportēto preci. Un šeit arī mūsu šie tirdzniecības nosacījumi ir labvēlīgi. Tas nozīmē, ka eksportētās preces ir dārgāks nekā importētās, attiecīgi mēs varam atļauties importēt vairāk preču uz katru eksportēto preci. Protams, tas, ka tev ir dārgāks eksports, var mazināt eksportēto apjomu uz ārvalstīm, bet tas tomēr tāpat palielina un norāda uz palielina eksporta vērtību un norāda uz to, ka šī eksporta spēja ir laba. Un tad, protams, pēdējā laikā viens no vēl lielāks šoks pēc pandēmijas bija kara Ukrainā sākums un dažādas tirdzniecības saites ar Krieviju. Viņš jau bija mazāks kopš 2014. Gada, bet tas vēl vairāk tad ir satricināts un ir nedaudz samazinājušās. Agrāk Krievija bija starp trim lielākajām tirdzniecības partnervalstīm, gan eksportā, gan importā, kur mēs eksportējām dažādas preces Krieviju un importējām arī dažādas energoresursus un principā bijām liels tranzīta partners. Tad šobrīd, lai arī eksportā mēs esam, eksportā vēl joprojām Krievija ir diezgan nozīmīgs partners.
tad importā jau pēc dabas gāzes importā aizlieguma tā vairs nav tik ļoti liela. Un tai pašā laikā jāņem vērā tomēr arī tas, ka tirdzniecības plūsmas ir pamainījušās ar citām valstīm, un tad es arī parādīšu, kā izskatās, kas no datiem, kas tur varētu būt noticis. Tad šeit ir atsevišķos grafikos katrai valstī, preču eksporta rādītāji, sarkanā līnija norāda uz 2022. Gada februāru, notiecīgi kara sākumu. Un, nu, ja Krievija un Baltkrievija, tur varbūt tas preču eksports miljonu eiro izteiksmē nav būtiski mainījies, nav ne pieaudzis, ne samazinājies, tad uz citām valstīm tas pieaugums bija acīm redzams. Kā piemēram uz Kazahstānu, Kirgistānu, tur tādi izteiktākie. Nu, varbūt, ka šobrīd tas pieaugums ir nedaudz mitējies un arī tie apjomi nav tik lieli, kā tie ir uz Krieviju. Tomēr tāpat jautājums tad rodas, ko tad mēs tur eksportējam un kā tad pēkšņi tik daudz. Un tieši runājot par Krieviju, kas tad mums tur ir palicis, ko mēs eksportējam uz Krieviju, tad analizējot to, kas ir sankcijām pakļauts un kas nav, tad šobrīd jau ir 12 sankciju paketes bijuši, drīz arī būs 13, bet šobrīd izskatās, ka lielākā daļa preču, ko mēs eksportējam, ir dažādas luksus preces. Tās ir pakļautas sankcijām, bet tikai tad, ja šīs preces vienība ir dārgāk par kaut kādu noteiktu līmeni. Un tas nozīmē, ka efektīvi tas drīkst turpināt eksportēt. Bet jānorāda, ka šeit tas lielākoties nav Latvijā ražots preces. Piemēram, dažādi alkoholiskie dzērieni, kuri, kā piemēram, šampanietis vai skota viskijs, viņi var tikt saražot tikai noteiktā geogrāfiskā reģionā. Tas nozīmē, ka nu, šis ir tīrs reeksports, šīs preces, kāds starptautiskais izplatītājs, ievad Latvijā un pēc tam tālāk tiek transportēts uz Krieviju. Tātad vietējie ražojumi ir salīdzinoši maz eksportā uz Krieviju. Tas arī ir bijis redzams statistikā par to, ka eksportētāju firmu skaits ir krietni mazinājies, kuras eksportē uz Krieviju. Tad attiecīgi šīs luksus preces ir tas, kas ir lielākā daļa. Tas nekas labs nav, ka mēs tās turpinām eksportēt, bet no otras puses sankcijās tās šobrīd nav iekļauts, izņemot šo cenu griestu ierobežojumu. Un tad attiecīgi dažādi apģērbi, apavi, reizēm tur pat ēdienas. Tas viss tur var tikt eksportēts. Arī dažādi sadzīves tehnika, automašīnas, to visu tur drīkst. Un, bet no otras puses skatoties, tad mēs redzam, ka šīs preces, kuras ir sankcijām pakļautas šobrīd, tad to skaits ir krietni mazinājies. Tas mēs vairs neeksportējam pat taisno. Lai arī tas šobrīd kaut kas parādās tīri tehniski, bet tas ir tāpēc, ka no 1. janvāra stājas spēkā jaunas sankcijas. Un šeit dati ir tikai līdz novembrim. Tas nozīmē, ka līdz novembrim vēl daži drīkstēja, bet tad no gada sākuma nedrīkst. Un tad paskatoties, kā izskatās preču eksports uz Krievijas kaimiņu valstīm, un tātad tām valstīm, kur mēs redzējām attiecīgi pieaugumu pēc kara sākuma, nu šeit tā aina nav glaimojoša. Tas pieaugums ir lielākoties bijis tieši uz sankcijām pakļauto preču rēķinu. Tās, protams, reizēm tur var atrunāties, ka tās preces ir arī parastam patērētājam piemērotas. Nu, piemēram, portatīvie datori. Nu, jā, iespējams, ka ja nevar vairs vest uz Krieviju, tad kādi uzņēmumi ir atraduši klientus šajās valstīs, un es nešaubos, ka daļa no šī eksporta arī tāda ir, bet tad, kad ir runa par dažādām elektroniskām schēmām un vispār, ka tas iepriekš šāds saits neeksistēja, tad nu, ir jāielūkojas dziļāk šajā visā. Un fakts ir tāds, jā, ka krietni daudz vairāk eksportējam uz šīm valstīm šīs preces. Bet no otras puses skatoties, lai arī eksports uz Krieviju ir palicis augsts, tas tomēr ir krietni samazinājies. Mēs ar laiku esam atteikušies no tirdzniecības ar Krieviju. Šeit ir tieši preču eksports, bet arī pakalpojumu eksportā, dažādi transporta pakalpojumu sniegšanā. Mēs tos vairs nesniedzam tik daudz. Un tad sākot jau ar Krīmas aneksiju, ar 2014. Gadu jau
šīs tirdzniecības saites ir kļuvušas krietni, krietni vien vājākas. Šobrīd tad tas Krievijas īpatsvars ir uz pusi mazāks. Tā kā, lai arī neesam spējuši vēl saraut visu saites līdz galam, tomēr jānorāda, ka diezgan liela daļa no šīm precēm, ko mēs vēl joprojām eksportējam, varbūt nav vietējai ražojums, nozīmē, ka vietējai uzņēmēji pat īsti vairs uz Krieviju neeksportē. Tā kā nav tik slikti, kā izskatās, bet nu, tomēr jāsako līdzi, ko mēs eksportējam uz Krieviju un šīm kaimiņu valstīm. Un tad redzēsim, ko nākamā sankcija kārtas arī dos. Bet jā, šis ir bijis diezgan liels šoks Latvijas ekonomikai, bet mēs tam esam tikuši cauri diezgan veiksmīgi, un ekonomika ir bijusi noturīga arī par spīti šādam zudumam ārējā tirdzniecībā. Tas arī pa lielam man viss ir. Tad paldies par uzmanību un gaidu tad jautājumus. Paldies, Matīs. Mums ir ienācis viens jautājums. Aija lūdza, vai var konkrēti minēt kādu mašīnu, mehānismu, ko Latvija eksportē? Nu, statistikā tie, kas uzrādās kā mašīnas mehānismi, nu, grūti pateikt, kas tur tieši varētu būt, bet, piemēram, zinu, ka tur ir tā kāda sauc, lodīšu gultņi, piemēram. Tā ir viena lieta, ko mēs esam eksportējuši. Attiecīgi, tur ir dažādas automašīnu detaļas un dažādas sildītāji. Un kas ne tikai tiek parakstīts apakšā zem mehānismiem, tur ir arī sadzīve, tāpat sadzīves tehnika. Vienkārši tur cits ir sankcijām pakļauts un cits nav. Tās pašas, piemēram, veļas mašīnas tur var būt apakšā vai arī veļas mašīnu detaļas. Paldies. Lūdzu, Jānim pacelt roka. Uzdodiet jautājumu. Man ir jautājums. Varbūt mums, kā preču skolotājiem, taisnīgi noderīgi būtu tieši preču kādai imports un pakalpojumu. Imports un eksports, kā saka, tieši konkrēti saraksti, lai apmēram un tie uzņēmumi, kādi ir izveidot. Jo bērniem un arī pieaugušiem, cik es esmu norojis diskusijās, ka cilvēki grib dzirdēt konkrētus uzņēmumus. Un kurā vietā viņi atrodas. Daudz mēs reģionu, kaut vai mēs varam nesaukt vietu, pieņemsim, kaut vai Daugavpils vai kāda pilsēta, bet un, ka tādi uzņēmumi ir un ar ko eksportē. Nu, es zinu, ka tu Latvijā, Rīgā ražo luksus klases lidmašīnas, kaska, kur nespēja pat mēs piegādāt, kur bagātie izmanto. Tāpēc varbūt mums jāsāk arī strādāt, lai nevarētu teikt, ir sevišķi tie cilvēki, kas naidīgi noskaņot pret Latviju, Latvijā nekā nenotiek. Varbūt tāpēc arī jāsāk būtu iepazīstināt viņi paga, notiek gan. Nu jā, konkrētas piemērs jau varētu nosaukt daudzas dažādās grupās. Tādi pirmie, kas man nāk prātā, nu, Latvijas finieris, lielākie tādi tie kokrūpniecības uzņēmumi, tādi mums ir ļoti daudz, arī ir dažādi cementražotāji. Jā, protams, varētu uzskaitīt arī šos uzņēmumus un norādīt, kur katrs darbojas un ražo, bet nu, tiešām to ir ļoti daudz. Bet, nu, tāds tieši ekonomisks darbs, jā, varbūt, ka vairāk ir tieši par kopainu, bet nu, atsevišķi uzņēmums idejiski to varētu darīt, jā. Bet nu, tad vairāk ir jāfokusēs tiešām uz kādu noteiktu nozari, es domāju, tādā kopējā ārējās tirdzniecības apskatā. Izcelt kādu vienu, viņš ir diezgan sarežģīti. Paldies, Jānim, par jautājumu. Un man noslēdzušais jautājums Matīsam pēc tavas stāsts ir, tad kas būtu tas noteicošais faktors, tā mūsu konkurētspēja, kā mēs dzirdējām, ka augst algas, neskatoties, ņemot vērā zemo bezdarbu, tā tad ir jāceļ algas, lai kādu noturētu vai pārvilinātu, kas arī paaugstinā, piemēram, ražošanas izmaksas. Tad mēs zaudējam savu konkurētspēju, iespējams, vai tomēr to mūsu eksportspēju nosaka tas pieprasījums, cik mēs modernas, glītas preces varam piedāvāt Eiropai. Kāds ir tavs skatījums par to, kas var mums palīdzēt? Nu, tas ir kā kurā mirklī. Mēs
Nu, arī es pieprasījums ir tik liels, cik viņš ir. Par to vairāk mēs īsti nevaram eksportēt, notiedzīgi pārsniegt pieprasījumu, piedāvājums. Nu, var, bet tad mēs, nu, neviens tās mūsu preces nepirks. Tāpēc, nu, ir kādi mirkli, kad noteicošais faktors ir ārējais pieprasījums, kā šajā mirklī, kad tā kopaina ir slikta ārējai ekonomikai, tad ārējais pieprasījums ir kļuvis par tādu galveno faktoru, kas novāk uz leju. Un tādos izaugsmes mirkļos, lai tiktu līdzi ārējiem pieprasījumam, tad konkurētspēja kļūst tiešām par ļoti svarīgu faktoru. Jo visi jau centīsies pie šī ārējā pieprasījuma pieauguma piekļūt, vēlēsies eksportēt savus preces, un tad arī šis konkurētspējas aspekts parādās. Tādēļ, piemēram, arī pēc šī laika, kad ārējais pieprasījums sāks atgūties, kad lielākām tirdzniecības partnervalstīm ekonomika sāk atgūties, tad tiešām būs ļoti svarīgi tas, cik ļoti mēs esam spējīgi inovēt un cik ļoti mēs esam spējīgi optimizēt savas izmaksas, lai būtu konkurētspējīgi un varētu tad atsaukties šo valstu pieprasījumam. Tā kā, nu, tiešām atkarīgs, kurā mirklī skatās, bet ārējais pieprasījums, ārējiem pieprasījumam ir jābūt atbilstošai attiecīgi konkurētspējai. Paldies, Matīs!